Sestdien tautā mīlētajai un cienītajai iedzēniecei Mārai Zālītei 65. Dzimšanas diena. Tai veltīts koncertu uzvedums Sapnis un mīlestība, kur pirmizrāde notiks rītvakar Ādažu kultūras centrā. Ar dzēnieci un koncertiestudējumu dalībniekiem tikās mūsu kolēģis Andrejs Valnērs. Māra Zālīte nekad nav rakstījusi dzēju gatavai kompozīcijai. Komponisti sacerējuši pēc viņas dzējas iedvesmoti. Koncertu uzvadumā skanējas dziesmas, kuras komponējuši mūsu izcilnieki – Raimonds Pauls, Jānis Lūsēns, Zigmārs Liepiņš, Ulis Markilevičs, Mārtiņš Brauns, Uldis Stabulnieks. Es ar dieviņu šito mēģinājumu gaisot. Vispār man tiešām ir labāks dāvans, nav visā manā dzīves laikā bijis, laikam, kā tieši uz dzimšanas dienu iesaiņot ar bantīti, tā dāvana, kā šis koncerts. Koncertu uzvadumā būs īpaši veidota skatuves scenogrāfija, gaismu partitūras, horeogrāfija un video projekcijas. Tādā veidā radot asociācijas ar dzejnieces darbu istabu – telpu, kurā dažādos laikos un vidē atdzīvosies Māra Zālītes dzejas tēli. Mēs gribam tomēr radīt to atmosfēru, kāda ir teātrī parasti. Ja? Lai tas koncerts nebūtu vienkārši kā koncerts, kur uznāk, paklanās publikai, nodzied un aiziet, jo tā kā tās visas dziesmas ir no teātra izrādēm, tad mēs to teātra garu gribam mazliet pārnestam skatītam. Protams, mēs neesam aktieri un mēs nespēlēsim fragmentus no izrādēm. Mēs tās atmiņas no šīm brīnišķīgajām izrādēm mēs nevaram pārlikt viens pret vienu, ja, tā kā datorā nokopēt un ielikt. Mēs varam tikai publikai pamēģināt ļaut atcerēties tas sajūtas. Ir dziedāt dažādi dzejnieki dzeju un Māras Zālītes dzeju. Nav viegli dziedam, es teikšu tā. Jā, bet kad viņi iemācās, tad viņi nosēžas uz ilgu laiku. Tas gan. Dzejiskais tēvs, kas tieši vai netieši salasāms Māras Zālītes dzejā, ir Latvija. Viņi vienkārši staro cauri. Tā kā tāda. Neredzama upe tāda, tas neredzams pavediens, es domāju, tā Latvijas tēma. Bet ne jau tik primitīva, ka tur katrā vārdā Latvija, nē. Tāda mīlestība pret putniem, pret dzīvniekiem, pret cilvēkiem. Andrejs Valmārs, Aldis Šenbergs, Latvijas televīzija.